sveicināti. Mēs esam kompānija Agiron. Mums Agiron nodarbojas ar graudu vērmetrizniecību. Mēs iepērkam graudus, rapšus, dažādus pakšķaugus. Un Latvijas tirgū mēs darbojamies jau 11. Gadu. Nodarbojamies arī ar importu no trešajām valstīm tādām kā Krievija, Kazahstāna, Baltkrievija, Ukraina. Tālāk to eksportējot uz citām pasaules valstīm, tādām kā Ēģipte, Saudu Arābija, dažādas Eiropas valstis, Norvēģija. Šogad esam veikuši diezgan unikālu tirdzniecības darījumu ar Krieviju, kad mēs rudus nevis iepērkam, bet eksportējam uz Krieviju. Saliekoties dažādiem apstākļiem, tas mums izdevās. Es uzskatu, ka ļoti veiksmīgi mēs eksportējam vairāk kā 12 000 tonu rudzu. Šajā gadā arī esam uzsākuši, vai pagājušā gada beigās esam uzsākuši eļas tirdzniecību, importu no Krievijas, Baltkrievijas un tālāk to pārdodot Eiropā biodīzeļu rūpnīcām. Manuprāt, mūsu lielākie plusi uzņēmumā ir tādi, ka mēs darbojamies individuāli ar katru klientu pēc katra klienta specifiskajām vēlmēm. Darbojamās ātri, strādājam arī brīvdienās un pa naktīm ir nepieciešams. Tad mums tāds pluss ir, ka mēs esam spējīgi samaksāt par darījumiem. Un vēl viena būtiska īpašība ir tā, ka mūsu kompānijā ir salīdzinoši mazs birokrātijas līmenis. Teiksim, milzīgi apjoma līguma tiek slēgta uz nieka vienas lapas, kas ir liels pluss tādā ziņā, ka nav jākrāja liekumā kultūras saimniecībā. Mūsu mērķis ir nostiprināties vēl vairāk šajā tirgū. Katru gadu strādājot tā, lai klients būtu apmierināts, radīt sev lojālos klientus, kas jau šobrīd ir, un katru gadu savu lojalitāti nostiprināt pret klientiem.